Mūsdienās cilvēki bieži vien savus dzīvokļus vai privātmājas izdaiļo ar novecinātu paskatu senlaicīgiem interjeru priekšmetiem. Vai tur izgatavojuši senlaicisku paskatu koģu stūri kā lampu, vai arī no kāda vīna pagraba paņēmuši vecos dēļus un izmanto kā grīdu. Manuprāt, šie novecinātā izskata interjeru priekšmeti ieders jebkura interjera mājokļos. Tāpēc šim projektiņam izmantosim šo ar plaisām pilno priedzbrusi, jo šīs plaisas palīdz piešķirt vēl lielāku novecinātības sajūtu, un šīs pārsimt gadu vecās kaltās naglas, kuras mēs no garažas jumta izrāvām, tā kā mainījām jumtu. Es zinu, ka daudziem nav pieejami tur lenzāģi, ribzāģi un slīpmašīnas, tāpēc šo projektiņu es gatavošu tikai un vienīgi ar rokas instrumentiem. Un iespējams, kādam no jums arī došu iedvesmu pārvērst dusmas mākslas darbā. Pa priekšu mums vajag nomērīt 50 cm garu. Tā ir. Tagad ar parasto rokas zāģīti. Pa līniju nav nepieciešams baigi taisni, ja šis ir abstraktā māksla. Nozāģēsim 50 cm garu detaļu. Būtu daudz vienkāršāk, ja es būtu izmantojis ribzāģi. Varbūt nevajadzēja ņemt tik zarainu dēli. Izskatās, ka mēs gatavosim divus pakaramos, jo šīs divas detaļas sanāca diezgan līdzīga garuma. Mums šie abi dēļi tā jau izskatās tādi veci un tādi nobržājušies, bet mēs pamēģināsim uztaisīt šos dēļus vēl nedaudz nobržātākus, izmantojot mūsu dusmas. Mēs esam glīti apslīpējuši. Tagad mums nelielā leņķī būs jāieborē caurumu naglā. Nu, ko es esmu salicis nagliņas aptuveni tur, kur es gribētu viņas, lai būtu, ja? Es ņemam šeit, un no šitām mēs vajadzētu pielikt. Perfekcionisms, perfekcionisms. Šitas mums ir impresionisms, ja? Nes perfekcionisms, cionisms, kā viņi tur sauc, es nezinu. 2 mm rubīti ielikšu aptuveni pusotu centimetru. Šādā leņķī kaut kā, nezinu, mēģinu. Nu, ko es tikko tiku pie nedaudz pinoteksa, un tagad mēs ar pinoteksu apstrādāsim mūsu pakaramos, tā. Tā. Mums nevajag biezā kārtā, tikai nedaudz, ja? Tā? Mēģinam. Ā, nu tā ir biezā kārta. Nu labi, nekas. Kur vēl skaistāks? Un uzreiz mēs varam paņemt nedaudz lupatiņu un nosusināt nost. Var paņemt šādu un nedaudz. Redzat, kāds uzreiz koks izskatās? Uzreiz tāds. Tas, kas ir dziļāks vietas, tur tas pinoteks tik dziļāk un tur ir tumšāks. Tā kā ļoti vecam dēlim uzreiz izskatās ļoti skaisti, vai ne? Ļoti skaists efekts. Nu ko, kamēr mūsu šedevrs, kurš iznāca 100 reiz labāks nekā es vispār biju cerējis, žūst. Viegli apslīpēsim ar maziņu smilšpapīrīt šīs naglas, jo viņas ir aprūsējušas, un ja tur būs drēbes, negribas, lai tās drēbes ar rūs apsmērējas, un ne tā kā. Tā. Nu ko es skatos, mūsu pakaram ir apžūši, tagad beidzot varēsim pievienot naglas.
nezinu, man liekas, ka šitām vajadzētu turēt. Vakaram ir gatavi, manuprāt, sanāca ļoti senlaiciski un tieši tā, kā es gribēju. Manuprāt, visvairāk šis koks pārvērtās par tādu senlaicisku izskatu koku, tieši tajā brīdī, kad mēs uzstājām Pinotex kārtu, kas ļoti, ļoti izcēla uzreiz visas buktes un visas šķiedras un ļoti burvīgi izskatās. Nu ko, paldies, ka noskatījāties šo video. Ceru, ka jums patika. Neaizmirstiet abonēt man kanālu, nospiediet laiku. Tiekamies nākamajā video. Čau!